Jebkurš liels piedzīvojums sākas jau ilgi pirms došanās ceļā. Kad novembrī uzzināju, ka 15,000 pieteikumu konkurencē esmu izvēlēta kā viena no Arctic Digital Nomads dalībniekiem Norvēģijā, es jau nākamajā dienā sāku krāmēt mantas. Lielākā daļa ekipējuma man jau bija, to izvilku no skapja un dažus trūkstošos sīkumus nopirku. Izvēlējos ziemai piemērotāko un pārdomāju, ko ir vērts ņemt līdzi. Ierobežotas bagāžas gadījumā katrs grams ir no svara, un jāņem līdzi tikai tās lietas, bez kurām nevarētu iztikt, vai ko var izmantot vairākos dažādos veidos. Krāmēju un entās reizes pārkrāmēju, un ik pa laikam noņēmu nost kaut ko lieku. Katru lietu nosvēru, jo tam visam bija jāietilpst lidmašīnas bagāžas svara un izmēra robežās, jābūt ērti pārvietojumam starp vilcieniem un autobusiem saviem spēkiem, un galu galā man jāvar pieveikt pirmos un pēdējos kilometrus ar kājām, nesot, velkot vai stumjot mantas. Es zināju, ka braucu uz mazu ciematu Norvēģijā, kur pavadīšu 3 mēnešus ziemā. Tas nozīmē, ka jāņem līdzi viss nepieciešamais āra ekipējums, lai šo laiku varētu pa īstam izbaudīt. Kamera un dators, protams, un tam visam pa vidu jāiespiež kādas apakšbikses un rezerves vesta. Ērtības lietām un citiem jaukiem sīkumiem vietas vienkārši nebija. Mans ceļš uz Nurdāli sākās 15. janvārī 4:00 no rīta. Dienu pirms izbraukšanas es saķēru stipru klepu un iesnas, bet vairs nevarēju un negribēju atcelt braukšanu. Tajā naktī tā arī neaizmigu, tāpēc nebija grūti noķert agro tramvaju uz centru. Mans plānotais vairāk nekā 1400 km maršruts ietvēra 10 ceļa posmus. Tramvajs un autobus līdz lidostai, lidmašīna, 2 vilcieni ar pārsēšanos, tad 3 autobusi, prāmis pāri fjordam un 4 km ar kājām. Ja kāds no posmiem nojuktu, man līdzi bija telts un guļamais, lai gaidītu rītu un mēģinātu vēlreiz. Kad biju veiksmīgi nokļuvusi lidostā, pārpakojusi somas lidmašīnas bagāžai un izgājusi drošības pārbaudi, šķita, ka sarežģītākais jau ir aiz muguras. Lidojums kavējās augstā laika dēļ. Oslo nonācām ar 1,5 stundas kavēšanos, bet par laimi man bija ieplānotas 2 stundas līdz vilcienam. Parasti es lidojumus izbaudu, bet šoreiz sausajā gaisā nācās cīnīties ar nepārajošu klepu, un tas sāka kļūt sāpīgi kaklam un ausīm. Tāpat arī 3 stundu pārbrauciens ar vilcienu uz ziemeļiem uz Dumbos, kur jau pie pirmā klepus pensionāru pāris demonstratīvi izvilka zāles un maskas. Nolēmu viņus vairāk nekaitināt. Cīnījos ar savu klepu un no ceļa tā arī neko nenofilmēju. Tālākais brauciens jau bija krietni patīkamāks. Vietējais vilciens uz Ondalsnes, kur konduktors palīdzēja iecelt smagās mantas, aiz loga ziemīgi skati un augstas klinšu sienas. Tālāk sanāca gandrīz privātais autobuss uz Vestnes ar ļoti jauku šoferu un tukšu salonu. Pēc tam ar nākamo autobusu nokļuvu Šoholtu, kur pēc nelielas pauzes tiku savā pēdējā autobusā uz Lingi, kur šoferis man izlaida tieši pie prāmju piestātnes. Un prāmis bija tik forši tumšā naktī stāvēt vienai uz klāja, skatīties zvaigznēs un dzirdēt tikai viļņus aiz borta. Pēdējie 4 kilometri bija visgrūtākie. Es biju cerējusi uz sniegu vai ledu, pa kuru varētu vilkt savas pulkas kamanas, bet tā vietā dabūju pliku ceļu. Stumt 30 kg uz IKEA ratiņiem ir mazliet grūtāk. Katra otrā garām braucošā mašīna apstājās un piedāvāja aizvest, bet es atteicos. Es biju sev uzstādījusi tādu kā personīgo izaicinājumu, visu ceļu paveikt saviem spēkiem un ar sabiedrisko transportu. Tāpēc negribēju padoties pēdējos kilometros. Visi posmi nostrādāja ļoti labi par spīti kavējumiem. Esmu galā Nurdāles dzīvoklītī
un nu var sākties pārējais piedzīvojums.